Re, viss ēters ir te! Dažādi temati, dažādi uzdevumi un darbi Saeimai šodien darba kārtībā. Tā ir skaitā arī Ukrainas Verhovnas Rades spīkera uzruna un, protams, par grozījumiem pilsonības un imigrācijas likumā jāspriež, ko būs izraudzījusies pārunāt ar savu viesi mūsu kolēģi Madara Līcīte. To tūdaļ arī viņai pašai vaicāsim. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, Saeimas darbs šodien cik sāks ar Ukrainas parlamenta vadītāju uzrunu, tā gan būs attālināta uzruna, taču Saeimai ir vairāki citi būtiski jautājumi, kas tiks izskatīti, un viens no tiem ir Zaļo un Zemnieku savienības rosinātais jautājums. Izteikt neusticību pašvaldību lietu ministram Artūram Tomam Plešam. Labrīt. Labrīt. Tavar kungs, un sakiet, kādi ir galvenie iebildumi pret pašvaldību lietu ministra darbu? Pašvaldību lietu ministrs nav tikai pašvaldību lietu. Viņš ir vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministrs. Viņa pāraudzība ir indikatīva sešas kompetences. Tā skaitā reģionu attīstību, visu plānošanas dokumentu skaņošanu, darīt visu iespējamo, lai palīdzētu ne tikai vidas aizsardzībā, bet arī reģionam īpaši šajā grūtajā laikā. Bet tas, ko mēs redzam, kad varam ministri šobrīd nodarbojas nevis ar palīdzības sniegšanu pašvaldībām, redzot, cik pašvaldībām grūti laiki, jo īpaši Ukrainas bēgļu kontekstā palīdzības sniegšanā, izglītības jautājumos pēc reformas, bet varam ministri nodarbojas tikai un vienīgi ar azartspēļu lobby. Rīgas plānošanas galvenā dokumenta neapstiprināšana, vismaz priekš manis, kā no priekš rīdzinieka, bija pēdējais punkts. Es zinu, kā to dokumentu varēja apstiprināt. Es esmu runājis ar pašvaldību lietu doktoriem, tieši ar profesionāļiem jomā, ka varēja apstiprināt. Ja viņš negribēja šajā daļā, vienā daļā, tad izņemot šo vienu daļu, pārējo daļu noteikti varēja apstiprināt. Tādas iespējas bija, un tādas pilnvaras bija ministram. Ministrs to neizdarīja. Un mūsuprāt, tāds ministrs nevar būt, tāds cilvēks nevar ieņemt vidas aizsardzības reģionāla attīstības ministra amatu. Saimšiem lems arī par grozījumiem jaunajā pašvaldību likumā, kur cita starpā paredzēts, ka turpmāk pedagogus skolās varēs uzņemt darbā tikai konkursa kārtībā. Par to ir izteikušas iebildumus arī pedagogu pārstāvošās organizācijas. Kā jūs balsosiet, kā vērtējat šādu? Pašvaldību un pašvaldību likums, ko šobrīd mēs skatām Saeimā, tas ir pirmskara likums. Tas ir absolūti atrauc no realitātes, no tā, kas notiek šobrīd. Un ar tām problēmām, ko saskars pašvaldību iedzīvotāji šobrīd. Šobrīd svarīgākais ir atbildot uz jūsu jautājumu, tas, lai vispār ir pedagogs, kurš ir gatavs strādāt. Un, pašvaldības vadība var palīdz sadarbībā ar skolu, ar arotbiedrību, tiešām atrast kādus mehānismus individuāli uzrunāt pedagogus, labus pedagogus, lūdzu, lai viņi to dara, neuzkraujam vēl papildus birokrātiskās prasības. Tā ir vēl viena kārtējā birokrātiskā prasība, ja pašvaldība to neievēros, tad diezgan droši, ja nebūs vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministram politiski draudzīga pašvaldība, kad var rēķināties atkal ar kārtējo brāzienu vai ar kādu dokumentu neapstiprināšanu vai aizrādījumu vai tamlīdzīgi. Plānots, ka Saeima šodien pieņems steidzamības kārtā galīgajā lasījumā normu, kas ļautu Krievijas kara slavinātājiem, Krievijas saktā kara Ukrainā slavinātājiem atņemt Latvijas pilsonību. Kā balsosiet un cik varētu būt jūsu prāt cilvēkus, uz kuriem varētu attiecināt šādu normu? Šādi cilvēki Latvijā ir, mēs aizvien biežāk dzirdam un redzam tiešām. Mēs redzam publiski, gan arī sociālos tīklos, gan arī publiski dažādos pasākumos ir provokatori un tamlīdzīgi. Tas ir drošības iestāžu darbs šos cilvēkus tiešām identificēt un pierādīt to, objektīvi, nevilcinoties bez garām procedūrām, pierādīt to, ka viņš atbalsta šo Kremļa agresīvu propagandu un visu to vaiprātu, ko viņi dara šobrīd Ukrainā. Tas ir šausmas Kubā. Un, ja jūs man prasīt, es tiešām esmu gatavs atņemt šādiem balsot par atņemšanu šādiem cilvēkiem pilsonību. Piemēram, ja man būtu jābalso, bet atņemšu Danuka atņemt pilsonību, diezgan droši es to darītu. Jautājums ir viens, papildus, tas ir gan tieslietu ministrijas lauciņā un ārlietu ministrijas lauciņā, nu, mēs atņemam šiem cilvēkiem pilsonību, ko tālāk? Kā tālāk viņš ir bezvalstnieks. Tās ir tādas juridiskās lietas, kas būtu jāskārto tieslietu ministrijai pašai. Bet konceptuāli es šo ideju atbalstu. Saeimas komisija vakar lēma par to, ka Latvija noteiks likumā atteikšanos no Krievijas dabas gāzes. Tas būs arī Saeimas darba kārtībā jautājums visā drīzumā. Kā jūs vērtējat šādu soli un kādas varētu būt alternatīvas? Krievijas dabas gāze. Mēs zinām, ka šobrīd maksājot par Krievijas dabas gāzi. Zināmos termiņos katra valsts. Mēs visi zinām mērā līdzmaksājumu, veicam līdzmaksājumu šiem kara šausmām, kas notiek Ukrainā. Mēs finansējam Kremli, mēs finansējam šo kara darbību. Punkts viens, to nekādā gadījumā nevajadzētu darīt. Jāmeklē visi iespējamie instrumenti, lai pārtrauktu tai skaitā maksāšanu pa gāzi, bet otra lieta, kas mums jāsaprot, pie kā valdībai šobrīd obligāti paralēli ir jāstrādā, cilvēkiem ir gāzes apkuri. Cilvēkiem gāzes plīts. Ražošanā daudz, kur izmanto gāzi.
pie alternatīvām. Tūdaļ ir jāstrādā, lai alternatīvas gāzes avoti būtu šeit. Lai mēs varētu pirkt gāzi no citiem tirgiem, nevis no Krievijas tirgiem. Un nevis tā, ka mēs šobrīd ar lielu smuku zobenu un pompu nocērtam, pārcērtam, un alternatīvas nav, un cilvēkiem nedod Dievs beigsies gāze. Tāpēc nefinansējam Kremli, bet obligāti strādājam un beidzam gulēt tādās lāču miegā, lai gan lāči, kā mēs redzam, ir modušies, un faktiski sākam strādāt pie alternatīvas. Es jums teikšu lielu paldies par sarunu. Kolēģi, tagad vārds jums. Paldies. Paldies. Es Madara Līcīte no Saeimas nama, kur daudz dažādu darbu un aktualitāšu šodien. Kā jau